iekšējās drošības birojs atklāja svarīgu policijas korupcijas kultūras balstu. Šis svarīgais balsts ir iespējas trūkums nopietni ziņot pa kriminālu noziegumiem anonīmi. Tātad, ja zemāka ranga policists novēro, ka kāds no viņa priekšniekiem veic kādu kriminālu noziegumu, tad faktiski ir ļoti maza iespējamība, ka šis krimināla noziegums jau kad tiks kaut kādā veidā izmeklēts. Jo iekšējās drošības birojs kategoriski atsakās izskatīt iesniegumus, kuriem nav elektroniskais paraksts vai arī kuri ir personīgi parakstīti. Tas birojs, protams, apskatās mazliet, kas tur ir rakstīts, sniedz kaut kādu atbildi, bet kriminālu procesu viņi sākt nevēlas un negrib. Un attiecīgi, ja zemāka ranga policists ziņo priekšnieka sāncoļiem un tiešām esot hierarhijā policijas iestādē zemāk nekā priekšnieks baidas, ka viņa identitāte saistībā ar šo ziņojumu tiks kaut kādā brīdī nopludināta un baidas no konsekvencēm, jo, nu, protams, gan valsts iestādēs, gan iekšējā drošības birojā cilvēki ir pazīstami, viņi bieži ir gājuši kopā vienā skolā, viņi bieži vien draudzēs. Tas nebūtu nekāds pārsteigums, ka policijas akadēmija pabeigusi Evija Kārkliņa arī pazītu šādus tādus iekšējās drošības biroja darbiniekus. Vienkārši no skolas laikiem. Vienīgā iespēja būtu ziņot anonīmi, bet šāda iespēja nav. Un to iekšējās drošības birojas pavisam skaidri izceļ, atbildot uz detalizētiem pierādījumiem saistībā ar Evijas Kārkliņas kriminālu noziegumu virkni. Par spīti ļoti detalizētiem un substanciāliem iesniegumiem saistībā ar dažādiem Evijas Kārkliņas potenciāli paveiktiem kriminālu noziegumiem, iekšējās drošības birojas konstanti atteicās iesākt kriminālu procesu, jo nebija elektroniskais paraksts. Un šeit faktiski no šīs atbildes un no šīs attieksmes tad arī kļūst skaidrs, kāpēc šāda lieta vispār varēja notikt un kāpēc kāds zemāka ranga policists nepieķēra Eviju Kārkliņu. Jo viņam vienkārši nebija nekāda iespēja ziņot. Varbūt pat iekšējās drošības birojas saņēma ziņojumu, bet viņi vienkārši teica, nu, ziniet, te nav elektriskais paraksts, vai tas nav atsūtīts pie mums, nezinu, ar pasta balodīti, kur ir personīgi parakstīts kaut kā, un tad mēs neizskatīsim, jā, to lietu nopietni. Mēs varbūt bišķiņ virsū paskatīsimies, bet kriminālu procesu mēs nesāksim. Kaut arī ir, nu, to tiešām nopietni pierādījumi tai visai lietai. Protams, saistībā ar Evijas Kārkliņas veiktajiem noziegumiem es vienkārši saņēmos un nosūtīju tos pašus dokumentus, kurus es iepriekš biju sūtījis elektroniski parakstīti, un tagad viņi ar šo atrunu vairs nevarēs tikt cauri. Redzēsim, kā lietas notiks, bet šāds iekšējās drošības birojā izgājiens tiešām izceļ ļoti nopietnu policijas korupcijas kultūras balstu. Šī faktiski neeksistējošā iespēja nopietni ar sakām ziņot pa trauksmi anonīmi. Policistiem, kuri atrodas zemākā rangā, stiprina to visu korupcijas kultūru. Teorētiski mums ir kaut kāds trauksmes celšanas likums. Šai likumā iet runa pa dažādiem instrumentiem, kā trauksme varētu tikt celta, bet praksē instrumenti īsti nestrādā, ko arī pierāda fakts,
ka bija vajadzīgs bez tabū, lai tur vispār kaut kas notiktu. Ja tas bez tabū tur nebūtu atbraucis, tur visticamāk nekad nekas netiktu piefiksēts, un visa tā lieta turpinātos vēl līdz šai dienai. Tā situācija iekšējās drošības birojā nav laba, iespējams, tā situācija ir līdzīga arī virkne citu valsts iestāžu, un šai jautājumā tiešām vajadzētu atrast risinājumus, kā lietas pamainīt, jo šis svarīgais korupcijas kultūras valsts Latvijas valsti nenāk pa labu. Paldies, ka skatījāt!